tieši tāpēc, ka atrodamies gana nomaļā vietā, saziņa caur internetu ir īpaši svarīga. Man ikdienā ir jāuztur kontakti un jāseko pasaules notikumiem manā nozarē. Jo ātrāk strādā tehnika un notiek procesi, jo efektīvāk es varu sekot līdz tam, kas notiek pasaulē. Tūkstoš 2012. Gadā Latvijas Valsts Radio Televīzijas centrs sadarbībā ar Eiropas Savienību un Eiropas Reģionālās attīstības fondu uzsāka nākamās paudzes elektronisko sakaru tīklu attīstību lauku reģionos. Tā ietvaros, LVRTC visā Latvijā ir izbūvējis Platjos optiskā tīkla infrastruktūra teritorijās, kur elektronisko pakalpojumu sniedzēji neplānoja to izveidot. Tūkstoš 15. Gadā esam pabeiguši projekta pirmo kārtu. Optiskā tīkla infrastruktūras izveide mazinās digitālo plaisu un sniegs vienlīdzīgas iespējas izmantot ar ātra gaitas internetu visiem iedzīvotājiem arī lauku reģionos. Projektā ir izmantots modernākās tehnoloģijas un augstākās kvalitātes optiskie kabeļi. To nodrošinātais interneta ātrums sniegs Latvijas iedzīvotājiem ievērojami labākas kvalitātes datu pārraidi, pietuvinoties Eiropas Savienības vienotajiem standartiem. Lai iedzīvotāji varētu izmantot ierīkoto infrastruktūru, ir nepieciešama elektronisko pakalpojumu sniedzēja, kas pieslēdzas mūsu LVRTC izveidotajam tīklam un nodrošina interneta pieslēgumu galu lietotājiem. Ikvienam elektronisko pakalpojumu sniedzējam ir vienādi finansiālie un tehnoloģiskie nosacījumi, lai pieslēgtos Platjoslas tīklam. Ikmēneša nomas maksas sastāv no projektā ieguldītajām LVRTC investīcijām un tīkla uzturēšanas izmaksām, kas pat labam ir zemākās starp Baltijas valstīm.